Re, viss ēters ir te! Kolkas raks ir viena no erozijas visvairāk skartajām vietām Latvijas jūras piekrastē. Tomēr raks atšķiras ar to, ka jūra krastu gan noskalo, gan arī sanes smiltis un ragu paplašina. Pēc gandrīz 15 gadu pārtraukuma teritorija atkal uzmērīta. Iepriekšējā mērīšanas reizē 2008. Gadā no 14 hektāriem kolkas raks bija zaudējis 3. Šoreiz mērot samazinājums vēl par 0,63 hektāriem. Būtiski jau, man liekas, ir tas, ka ir svarīgi šo visu fiksēt, lai mēs redzam, nu, tā kā laika nogriezienī, mēs redzam, kādas izmaiņas ir notikušas un kā tas viss mainās. Un raks jau ir unikāls ar to, ka viņš ir mūžam mainīgs, ka divreiz vienādu ragu redzēt nav iespējams. Un pašlaik ir tas tā unikālā situācija, kad Lielajūras pusē ir stāvkrasts izveidojies. Jaunā stāvkrasta dēļ kolkas ragā izveidot arī jauna tūrisma infrastruktūra, kāpnes un takas.